randame sluoksnėje šventvietės vietoje, kurios pradžia ieškome porą metų atgal. Tačiau pirms es un mes citi par to stāstām, atdosim godu savai valstī, savai zemē, savai ticībai. Tādēļ pacelsim Latvijas valsts karogu un dziedāsim himnu. Bet apie tai vėliau, bet dabar mēs pakelsime savo valstybės vėliavas ir dainuosime šventą giesmę mūsų himną. Svētī Latviju, mūs dargo Teviju, svētī Latviju, ak svētī to. Jau svētī Latviju, mūs dargo Teviju,
Ir skaists domu gaita. Viņš saka, es esmu pietiekam daudz ar maizīti nopelnījis. Laiks dalīties. Jau mintis tokia, ka aš gana daug su duoneļa uzsidirbęs, ka jau laikas ir man dalintis su kitais. Un tas ir sens baltu princips, dzīvo pats un ļauj dzīvot otram. Dalies ar savu maizīti, bet pie maizītas jāpieskaita arī. Garīgās vērtības. Čia senas baltu paprotys, kad pats daryk, bet ir su kitais mokėt pasidalinti. Svētnīcas teritorijā jūs redzēsiet vairākus nozīmīgas būves. Pirmā ir pati ēka, svētnīcas ēka. Pirmiausia, šventovei pastatai, keli pastatai, bet pirmā tai čia pastatai. Svētnīca tā ir mūsu šodiena, mūsu atjaunotais skatījums uz Dievturību baltu likteni mūsdienās. Čia mūsu požiūris ir dabarti ir tā sāriši su praeitini. Svētnīca ir orientēta pēc saules stāvoklī Jāņos, tās visaugstākajā punktā. Šventovi pastatīta taip, kaip jūs krypti su tam pasu saules eigā. Dainai būna Jonis. Jonis, jā. To iezīmē saules vārti. Mēs saules vārti. To mēs redzēsim. Un senču piemiņas akmens smaila. Ir noseņaļu atmintinis akmuo. Senču piemiņas akmens smaila. Šodien mēs ne tikai atklājam visu svētnīcu, bet arī šo piemiņas akmens smaili. Pieminot mūsu senču vērtības.
Šiandien mes ne tik atidarėme šventovę, bet mes ir išventinsime mūsų atmintinį akmenį, kuris skirtas mūsų senoliams, mūsų protėviams. Tadėl lūdzu visus, sekot man, un Jāni Košķi, lūdzu ar uguni, lūdzu šeit. Nāc, Jāni, stājies vidū. Mēs esam uz šo nevaļu. Un radīsim ceļu. Radīsim ceļu, jo prāšanu šeit.